Čau visiem, kārtējais video vlogs un tie, kas jautā, jā, visi šie video filmētie kadri vai arī fotogrāfijas ir no mana fotoaparāta, tur, kur varbūt mēs varam filmēt vai arī tur, kur arī mēs nevaram fotogrāfēt, tad tas ir šajā mazajā kamerā parādīts. Trešā diena šeit Pjongčanā un šodien mēs pamodāmies diezgan laicīgi, jo šodien visu dienu mēs pavadījām ar mūsu ārsadotāju Haraldu Cilovu Haraldam trešās spēles olimpiādē. Šodienreiz man gribējās izbaudīt un saprast, kāda tad ir Haralda diena šeit Pjongčanā. Vispirms bija pēcpusdienas izbrauciens ar velosipēdu, sākumā viss ļoti mierīgi, bet interesanta lieta tāda, ka gribējām papilmēt arī no mašīnas, un grūti bija dabūt taksometru, un Haralds, kā jūs redzat, parūpējās arī par to, apstādināja taksometru, bet visas tālākās darbības bija tādas, kā bija angļvalodā, šis kungs nesaprata, bet dažus kadrus smukus mēs dabūjām. Protams, Haralds izved par savu ikdienas maršrutu ar rīsa laukiem, protams, kuri tagad ziemas periodā ir tukši, bet pa skaistām vietām tepat ap ciematu. Pēc treniņa mēs devāmies uz olimpisko ciematu. Tur Haralds izvilka vēl vienu sporta inventāru, šoreiz tas bija skateboards. Savukārt numuriņā viņš jau parūpējās par mūsu operatoru, kurš bija nosalis Normundu, un viņam garšo kafiju, bet savukārt Haralda hobijs ir barista, un tad viņš varēja nodemonstrēt kafijas mākslu. Bet interesanta lieta ir tāda, ka Latvijas delegācija, tā, kas ir slidotāji, short tracks taisnodotāji, dzīvo tajā pašā mājā, kurā ziemē korejieši, un tad Haraldam bija arī par to stāsts. Nu, kas... Es, starp citu, vakar izkāpu ārā no lifta, riteni, ja, bija tā kā visu formā. Pataisās durvis, un priekšā stāvo kāds 15 ziemeļkoreiešu meitenes. Un tāds virsnieks tajā tumšu zilajā medlī ar tādu pižiku, un to viņam, es nezinu, viņam zvaigznē, kas viņam tur priekšā ir. Un tāds, bet tāds ražens, tāds divmetrīgs, tāds stāv priekšā, es no sākuma tā kā pastāv uz meitenē, tā, Jā, bet mums te visu laiku dežūrēja lejā apsargi un tad ar tiem koriešiem tu visu laiku kaut kā zinie koriešiem. Tā mums ir droša māja. Suvenīri vai ne? Apsita, jā. Jāsmaļās. Jā. Ja viņiem ir piesprādīts, jāsmaļās. Ja viņam laiks vispār skatās tādi ekskluzīvi šeit. Un diena noslēdzās būtībā ar to, kam vajadzēja noslēgties ar kārtīgu treniņu ovālā. Un tur arī pārsteigums. Jau olimpisko spēļu atklāšanas ceremonijā mūsu karogu nesīs bobslejs, bet igauņiem nesīs vienīgā ārsadotāja. Un šajā treniņā Haralds ar Saksiju aizvadīja kopīgu treniņu. Pārsvarā Haralds vilka igaunieti, kur piedalīsies masu startā. Tā kā arī izveidojām arī kopīgu bildi, bet starplaikā es noķēru vienu interesantu kadru, kur Krievijas žurnāliste, kas sakoja līdzi ārsadotājiem, uzzināja par to, ka viņu sportisti tomēr netiks pielaist olimpiskajām spēlēm. Un šis kadrs, manuprāt, ļoti labi ataino to situāciju, kā krievu komentētāji vai funkcionāri jūtās šeit Pjongčanā. Tukša telpa, viņi nevienam nav interesanti, viņi paši vārās savā sulā, un pa telefonu viens otram krata sirdi, un joprojām uzskata, ka viņi nav vainīgi un visa pasaule ir nostājusies pret viņiem. Lai tās ir viņu problēmas, katrā ziņā jums bija iespēja apskatīties to neredzamo daļu, kā mēs tā veidojām sižetu par Haraldu Cilovu, un to jūs trīzumā kaut kad arī redzēsiet LTV. Savukārt rītā mums jau ir atklāšanas ceremonija, un tur arī, es domāju, būs gan daudz interesanta, bet tagad jau ir krietni pāri pusnaktī. Tagad man vēl viss šitas jāsamontē un tiekamies jau nākamreiz.